pirmais uzdevums par iepriekšējiem diviem video. Jums ir jāpaņem trīs vielas. Un jāatrod tam trim vielam kūšanas temperatūras un iztvaikošanas temperatūras. Jā, divas lietas. Un vēl jums ir jāatrod šim tai vielām siltumietilpību. Siltumietilpība. Būs tā, ka dažreiz vienai un tai pašai vielai ir dažādas siltumietilpība dažādās agregāta stāvokļos. Piemēram, ledum un šķidram ūdenim ir dažādas siltumietilpības. Paskatieties! Ja, varat paņemt vienu no vielām ūdeni, jo viņš ir mēs pazīstam to vislabāk. Un paskatieties, kūšanas temperatūru jūs zinat, iztvaikošanas temperatūru jūs zinat, siltumietilpību nezinat. Pameklējiet to, paskatieties, kāda ir siltumietilpība ledum, kāda ir siltumietilpība ūdenim, un tā tālāk. Citam vielam jūs varat atrast siltumietilpību kaut vienam agregāta stāvoklim, piemēram, es nezinu, tēraudam, cietam agregāta stāvoklim, bet kaut kādam oglekļa dioksīdam gāzveidā agregāta stāvoklim. Nu, kaut ko pameklēt.